Re, viss ēters ir te! Bet pieminot 1940. Gada notikumus, kad 8 dienu laikā neatgrieziniski mainījās Latvijas vēsture, Latvijas televīzija šovakar piedāvā vēl nebijušu skatījumu uz šiem notikumiem. Dokumentālā filma Parasta okupācija notiekošajiem ļauj sekot līdz ar tā laika kinohroniku kadriem. Latvijas okupācijas brīdi pierāda tikai daži kino kadri, daudz plašāk dokumentēta Krievu karaspēka ienākšana Igaunijā, kas arī būs redzama filmā. Konstatējām, ka pirmās 16 minūtes ir padomju karaspēka ienākšana Igaunijā. Nu, kas ir tas pats? Un tur ir tas, par ko visi runā. Tās bezgalīgās līdz horizontam tanku rindas, tie putekļi. Viss tas ārprāts, kad gāžās tā pelēkā čūska, kas nāk iekšā, ja, pa visiem ceļiem. Tur viņi ir 16 minūtes. Mums nav neviena tagadējā vēsturnieka. Mums ir tikai un vienīgi vēsturiski arhīvu materiāli un vēsturiski sinhroni. No, piemēram, to notikumu aculieciniekiem. Un līdz ar to tev paliek telpa domāt. Tu klausies, tu skaties tos reālos notikumus, tu klausies tos reālos aculieciniekus, un tev ir tagad laiks domāt, jo tev nav neviens vēsturnieks, kurš tev tagad izstāsta, kā tev uz šito būs skatīties. Latvijas televīzijas ētrā 21:55.